Re! Viss ēters ir te! Manona, Violeta, Lučija, Mizete, Nakts karaliene. Šis ir tikai dažas no lomām, kurās uz pasaules prestižāko opernamu skatuvē mirdzējusi smalkā franču dziedātāja Natālija Desē. Viņas operas karjera ilga 33 gadus, bet pirms aptuveni 10 gadiem viņa no operas atvadījās. It was a big decision, but that was something that I... Tas bija liels lēmums, bet es to būtu darījusi tāpat. Atceros, kad man bija 20 gadu un mācījos klasisko dziedāšanu, es sev teicu, ap 50 gadiem es iešu prom no operas un būšu teātrī. Tas bija mans mērķis jebkurā gadījumā. Es pieņēmu lēmumu iet prom, kad man bija 48, un tas bija gana tuvu manam noliktajam mērķim. Pēc aiziešanas no operas pasaules, Natālija Desē nepameta dziedāšanu, bet īstenoja sapni dziedāt Mišela Legrāna dziesmas. Viņa atzīst, ka Legrāna mūzika ir maģiska. I love his music since I'm 6. Es mīlu viņa mūziku kopš 6 gadu vecuma. Es redzēju Jacques Demy filmu Ezeļāda. Tur Katrīna Denēva tēloja princesi, un es domāju, kas ir šī mūzika? Filma ar skaistām kleitām, maģisku pasauli un šī neaprakstāmi apburošā mūzika. Tas man bija šoks, un es to atceros. Līdz ar to, Mišels Legrāns ir bijis manas dzīves daļa, kopš sevi atceros, un es nevaru izskaidrot, kāpēc viņa mūzika ir tik maģiska. Protams, melodijas ir lieliskas, harmonijas, ļoti sarežģītas, bet izcils. Un aranžējumi, jo viņš bija arī fantastisks orķestrāciju meistars. Ziniet, viņš ir ģēnijs. Viss, kam viņš pieskaras, acu mirklī pārvēršas un kļūst maģisks. Līdz pat Mišela Legrāna aiziešanai mūžībā, abus ar Desē saistīja cieša draudzība. Kāda bija dižā komponista personība? Mišels Legrāns bija ļoti sarežģīts cilvēks. Satikāmies viņa dzīves beigās. Ar mani viņš vienmēr bija kā eņģēls. Bija priecīgs, ka tāds cilvēks kā es, kas nāk no klasiskās mūzikas vidas, spēja atzīt viņu mūziku. Jo šis ģeniālais mūziķis daudz cieta no tā, ka tika uzskatīts tikai par filmu vai dziesmu komponistu. No klasiskās mūzikas vides viņš bija neatzīts. Tāpēc tad, kad es nākusi no šīs vides, teicu viņam, ka mīlu viņu mūziku un uzskatu viņu par ģēniju, bija ļoti priecīgs. Tāpēc es Mišelam Legrānam ļoti patiku. Ar dziedātāju Natāliju Desē tikās Anita Ašmane-Vilsone, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.